Čau visiem! Ir pienācis kārtējais reizes, ka atkal mēs kaut kur dodamies ceļojumā. Šoreiz tas ir uz Maltu. Iepriekšējā apskati bija pēdējā, kur mēs braucām uz ja nemaldos, tā bija Horvātija liek iekšā. Pa vidu vēl ir bijis arī Krētas brauciens, bija šit noslinkoja, lai kaut ko uztaisītu. Bet nu, šis tāds būs apskats varbūt ne tā kā pagājušo reizi par mašīnu, par vispār, bet vienkārši par skatiem, nu, ja būs kaut ko nokomentēt arī par tēmu, kas labāk, kur labāk, kā to darīt, kā nedarīt, noteikti to visu ielikšu iekšā. Bet šobrīd dodamies uz Maltu, esam Rīgas lidostā, gaidam savu izlidošanu, tā kā tas ir tāds iesākums, visi, kas grib redzēt, sekojiet YouTube pakaļ kanāls Edgars Bricis, video noteikti saucies Bricis ceļo uz Maltu, var meklēt gan tā, laikojiet, skatieties, sekojiet pakaļ mūsu ceļojumā. Aiziet!